Lietuvas prezidents Smetona ir aizbēdzis uz Vāciju. Tas man ir zināms. Kas vēl? Jāatļausiet, prezidenta kungs. Manuprāt, nepieciešams novērtēt mūsu spēkus, pirms izlemt, kā rīkoties tālāk. Armijas skaitliskais sastāvs uz šo brīdi rēķināms uz 30 tūkstošiem, kuriem vēl būtu pieskaitāmis 68 tūkstoši aizsargu. Ir izstrādāts mobilizācijas plāns, kas paredz... Padomi, tanki stāv pie valsts robežām. Armijai sen bija jābūt kaujas gatavībā. Tā ir kaujas gatavībā. Mani kungi, jūs taču negrasāties strīdēties. Ģenerāli Berķi, ja Padomju Savienība uzbrūk, vai jūsu rīcībā ir ziņas par viņu armijas skaitu? Tā ir pulkveža Celmiņa kompetence. Pie mūsu robežām ir pāri par 200 tūkstošu vīru un kara tehnika. Un jūs domājat stāties pretī 200 tūkstošiem? Ģenerālis Bērķis man piekritīs, ka Latvijas armija ir labi sagatavota. Jā. Šobrīd Rīgas komendanta rīcībā ir nodoti 5 bataljoni, 27 tanki, 30 transporta automašīnas, 3 motorizētie prettanku divizioni ar 15 prettanku lielgabaliem. Kaujas gatavībā ir arī Liepājas, Jelgavas, Cēsu un Valmieras kājnieku pulki. Līnijkuģi, Varonis, Imanta un Viesturs atrodas Boldarājā un gaida kaujas pavēli. Zemūdenes, Ronis un Spīdola... Varani, varani! Taču vai kāds man var pateikt skaidri un gaiši? Mūsu armija ir vai nav spējīga cīnīties? Es nezinu, vai mūsu armija ir spējīga uzvarēt. Bet mums nepiedos, ja mēs atdosim Latviju bez neviena šāviena. Karš varētu beigties sekmīgi tikai tad, ja Baltijas valstis apvienotos. Taču es domāju, ka nevienam no klātesošajiem nav ilūziju šajā jautājumā. Trīs Baltijas valstis salīdzinājumā ar Franciju. Latvijas armija grib aizstāvēt savu zemi. Un tā es turpinu. Vācija iegāja Francijā caur Holandu un Beļģiju. Ja Krievi gribēs ienākt Latvijā caur Igauniju un Lietuvu, mēs dabūsim frontslīniju visā sauzemes robežas garumā. Militāra personām būtu jāsaprot, ko tas nozīmē. Bet civilistu terminoloģijā tas būs veltīgi izlietas tautas asins. Es uzskatu, ka iespējamais konflikts, es atkārtoju, iespējamais, būtu risināms tikai diplomātiskā ceļā. Bet Somija kāvās? Somijas situācija nav pielāgojama mūsējai. Ja Padomju Krievija patiešām lauzīs līgumu saistības un uzbruks, svarīgāk būtu parūpēties par Latvijas kontiem ārzemēs un alternatīvas valdības dibināšanu kādā no mūsu sūtniecībām. Un tas ir panākams tikai ar prezidenta pilnvaras palīdzību. Tā varētu būt mūsu sūtniecība Londonā. Tad man ir jājautā finanses ministram, ko viņš domā par šo lietu. Nav šaubu. Mēs nedrīkstam atsākt Latvijas naudu iespējamam agresoram. Tāpat nav iespējams arī zināt, kas notiks ar bankām Eiropā. Tad izņemiet visu naudu un iebāziet zeķē. Šaubos, vai kaut kur atradīsies tik liela zeķe. Ārzemī bankās Latvijai noguldīti vairāk kā 80 miljoni. Mani kungi, līgums ar Padomju Savienību vēl ir spēkā, tāpēc aicinu saglabāt mieru. Bet Molotovu-Ribbentropu pakta slepenā daļa. Turēsimies pie faktiem, nevis tukšām baumām. Prezident kungs, jums drīz jādodas uz universitātim. Mani aģenti ziņo Maskavas sastādījusi jaunu karti. Tur Padomju Savienībā ietilpst arī Latvija. Kungi, studenti mani gaida. Prezident kungs, mums ir ļoti maz laika. Jautājums jāizlemj nekavējoties. Es pats zināšu, kas un kad man ir jāizlemj, pulkvež kungs. Kas noticis?
Lieciet puiku mierā, jūs neredziet, ka viņš ir ievainots? Nevajag taisnoties, jūs rīkoties tieši tā, kā rakstīts reglamentā. Pulkvedi Celmiņ. Labdien. Rādio. Sveicināt. Vai Latvijas valdība pieprasīs padomju savienībai atbildēt par šo slepkavību? No kurienes jūs ņēmāt, ka to ir izdarījuši sarkanie? Kā? Kurš tad? Ulmans saņems manu ziņojumu, pamēģiniet šo pašu jautājumu uzdot viņam. Kā virsnieks vairāk nekādu citu atbildes jums nevar sniegt. Viņi taču noslapkavojuši mūsu cilvēkus. Man ir vajadzīgs jūsu viedoklis. Labi, jūs to dabūsit. Runājot no tīras sirds, bet ar labāko gribu nav iespējams pateikt neko patīkamu. Mēs vilcināmies un esam gļēvi. Kā tad vēl vajag, lai mūsu negodmērs būtu pilns? Sagaidīt, ko darīs tie, kas tik patvaļīgi rīkojas ar visiem? Mums ir jānosargā sava valsts. Citādi mēs būsim spiesti darīt reiz visu, ko tagad negribam. Es gribētu gan dzirdēt, ko par to teiks Ulmanis. Šorīt no Maskavas pienāca Molotova parakstīta nota. Ko viņi grib? Mums jāļauj padomu karaspēkam ienākt Latvijā. Un jāsastāda jauna valdība. Tas ir ultimāts. Jā. Bet mēs taču nepiekāpsimies. Tas ir neiespējami. Jums jāizslidu no mobilizācija. Manuprāt, nekavējoties jāgatavo pilnvara, par kuru runājam. Lielākā daļa virsnieku domā citādu, prezidenta kungs, un jūs to ļoti labi zināt. Vai jums nebūs kauns, ja mēs Latviju atdosim bez neviena šāviena? Jūs citējat pats sevi, pulkvedi Celmiņ. Bet vai esat padomājis, cik tādā gadījumā jaunekļu un vīru zaudēs latviešu tauta? Kungi, parunāsim par to vēlāk. Mums vēl ir laiks. Pulkvežu kungs, jūs varat iet. Pulksten 17. Vakarā prezidents Kārlis Ulmanis saka radio runu veltīt Latgalē no Rīgas, kuras virsraksts jāvalda savstarpējai uzticībai. Sūtnis fon Kots paskaidro, ka Vācija nesniegs atbalstu Latvijai, jo Vācijai ir savstarpējās palīdzības līgums ar PSRS. Pirmā sarkanās armijas daļas pārnāk Latvijas robežu. Kopsumā 200 tūkstoši vīru, 1000 tanku, 500 lidmašīnu. No rīta Vēziņš audiencē pie prezidenta Kārļa Ulmana ziņoja. Thank you.
Piedodiet, es te maz nepamanīju, kā aiznaudos. Nekas jūs izskatāties novursējiet mājās. Un jūs? Man vēl palikuši daži dokumenti. Ejiet. Ejiet. Ejiet! Pulkvedis Celmiņš, man lūdzu prezidentu. Pilsoņi un pilsonis. Pēdējo 24 stundu notikumi ir saviļņojuši visus prātus, un tādēļ es uzskatu par savu pienākumu jums pateikt, ko valdība šādā brīdī domā un dara. Mūsu zemē kopš šī rīta ienāk padomju karaspēks. Tas notiek ar valdības ziņu un piekrišanu, kas savukārt izriet no pastāvošajām draudzīgajām attiecībām starp Latviju un padomju savienību. Tā jūsu pašu miers un labklājība. Es palikšu savā vietā, jūs palieciet